Viens no pirmajiem uzņēmumu vēja parkiem, kas varētu sākt darbību, atradīsies šeit Limbažu novadā. Šobrīd norit visas nepieciešamās apspriedes, izpētes darbi un teorētiski jau pēc apmēram 2 gadiem vajadzētu sākties arī būvniecības darbiem, lai 2028. Gadā pirmās vēja turbīnas sāktu ražot elektrību. Gan Limbažu novadā plānotais parks, gan citi atradīsies mežos. Lai vējš sasniegtu turbīnas, generatori būs augstu gaisā. Šeit salīdzinājumam Pētera baznīcas torņa galotne, plānoto vēja parku turbīnu maksimālais augstums un Zaķusalas TV tornis, augstākā celtne Latvijā. Vēja parku turbīnas kaut kur pa vidu. Vēja parks mēs būvējam Latvijas teritorijā iekšienē, un mums ir jārēķinās tātad ar to, ka ir jāsasniedz noteikts vēja ātrums, stiprums, lai turbīna varētu darboties un tā būtu ekonomiski pamatota. Kopējais uzņēmumu turbīnu skaits varētu sasniegt ap 120. Skaits būs atšķirīgs dažādos vēja parkos. Plānotās turbīnas būšot ne tikai nesalīdzināmi augstākas par tagad Latvijā uzstādītajām, bet arī krietni jaudīgākas. Kompānija sākotnēji plānoja kopumā 8 dažādu vēja parku būvniecību, tomēr viens valsts austrumu daļā īstenots visticamāk netiks, jo atsevišķās valsts teritorijās aizsardzības ministrija parkus drošības aspektu dēļ aizliegusi celt. Protams, arī pārējās vietās vēl nekas nav akmenī kalts. Pašvaldībās turpinās sabiedriskās apspriedes. Sanāksme, varētu teikt, bija labi apmeklēt. Protams, kad, kā visas sanāksmes par vēja turbīnām, protams, aktīvākie jau vienmēr ir tie, kuri nu, tomēr saskata kaut kādus riskus vai kuri iebilst bez riskiem, vienkārši bez pamatojuma iebilst, bet tie vienmēr ir aktīvi un tie arī piedalās. Ir jautājumi, kā tas ir, jo kā tas būs nākotnē, vai tiešām ir nepieciešams tiktu, vai tālāk prom. Pamatā tie ir jautājumi no iedzīvotājiem, kuru no ēktumā tas atradīsies. Pašvaldībās atzīst, ka šajā jautājumā varētu palīdzēt plānotās kompensācijas vietējiem iedzīvotājiem par vēja parku darbību. Taču ne visi, jebkurā gadījumā par projektiem būšot sajūsmā. Tie, kas iebilst tagad, visticamāk to turpinās darīt arī pēc šādu kompensāciju izziņošanas, tā prognozē Ventspils novada domas priekšsādātājs. Par enerģētiku atbildīgajā ministrijā atzīmē, ka plāns celt vēja parkus mežā vērtējums pozitīvi. Ja ir zeme, kādēļ to neizmantot? Faktiski visās valstīs, kurās tas īpatsvars mēžu ir pietiekami liels, lai varētu izmantot vēja elektrostacijas, tiek izskatīt varianti arī par vēja elektrostaciju izvietošanu mežā. Nu, tostarp, piemēram, Somijā un Zviedrijā, kur mežu īpatsvars ir pat pāri jau 60%. Nu, viens no tādiem zināmākiem piemēram ir Vācijā. Tur jau ir konkrēti pēc statistikas aprēķināts, ka šobrīd vairāk kā 9% no visiem sauszemes vēja parkiem ir izvietoti tieši mežu teritorijās. Kompānija atzīmē, ka parku būvniecībai lielas meža platības jāizcērt nebūšot. Daļā gadījumu vajadzēs paplašināt ceļus, lai milzu turbīnas ievestu mežā. Taču šajā gadījumā palīdzēs jau esošā Latvijas valsts mežu infrastruktūra. Tāpat katrai turbīnai būšot vajadzīgs arī ap hektāra zemes, un tur visdrīzāk koki būs jāizcērt. Krišs Kairs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.